Skaties, kas katru reizi obligāti ir jāizdara. Ot, apsties kāds, redzi? Apsties, redzi, štoks kāds, matāts. Viņš šī vietā, tad, kad nemaina tās bukses, šitas kaut kāds baigais krutais, ķipā, tā teikt, servis taisījis, un redzēt, ka bukses nav bijušas mainītas, viņš ir pilns ar smiltīm, un tāpēc šito vietu uztais tāda švīkā matāt. Nu, var redzēt, vai ne? Skaties, kas jādara pēc šitādiem te super, super, tā teikt, servisiem. Ej, no otras puses parādīt. Tātad nekādā gadījumā nelietojam nekādu smilšu pīru, tikai metālisko lupatiņu vai skočbraiti. Un aiziet! Ja ir šī tik dziļa, vat pasties, kā es teju, nu drausmīgs tas matējums, ja? Nu šitas būs jāpulē kāds minūtes 5. Minūtes 5 šitāds būs jāpulē. Šitādi vispār to daps nav vērts taisīt. Vai tu viņu ieliec šitā gultņos, vai tu viņu ieliec virpā, viss vien auga. Galvenais ir šito izpulēt. Tad, kad paliek rokai karsti, tad ir labs pulējums. Šitas ir jādara obligāti. Nu, varbūt ne pirmajās 30 stundās, bet pēc tam. Un arī tās bukses ir jāmaina faktiski. Apakšējās bukses ir jāmaina katru reizi. Nu, sporta mocikletiem. Ieliniekiem nē, bet sporta mocikletiem obligāti. Vismaz apakšējā. Tā augšējā staigā tur pa alumīniju. Ne tur viņa pati dils, ne tas alumīnijas baigi. Šits tik ilgi jāpaliek, ka te būs. Te būs jāuzliek padzesēties. Bišķi labāk, ja izskatās. Man vienmēr cekot saprot ideju, ja? Un pēc tam beigās šitam visam jābūt spīdīgam. Peace!